ziedot 2435 valsts aizsardzības dienesta 2024. Gada jūlija iesaukuma un 32 profesionālā dienesta karavīri lepni iesoļo laukumā pie brīvības pieminekļa. Sveicināti karavīri! Sanākušie karavīru ģimenes un draugi ir daudz, taču vēl vairāk ir emocijas, prieks un lepnums par savu jauno karavīru. Sajūtas ir noteikti brīnišķīgas un interesākais, ka es viņu redzēšu formā. Es viņu pirmajā reizē netiku un šobrīd viņu formā un es pat redzu, ka viņš tur stāv. Es esmu priecīga katrā ziņā par viņu. Pilnīgi apraudājos. Ļoti aizkustinoši, kad prezidents ir un visi tie 450 karavīri mums ir teica savu zvērestu, tas vienkārši, tas ir reizi dzīvē tikai. Karavīri, dodot savu zvērestu, ir izgājuši pamatapmācību pirmo līmeni un ir apguvuši individuālas iemaņas, ieroču apmācības un vēl citas svarīgas lietas. Valsts aizsardzības dienesta 2024. Gada jūlija iesaukumā zvērestu devuši 435 puiši un arī meitenes. Diezgan liels lepnums pārstāvēt savu valsti tādā militārā ziņā. Un jā, gods. Ļoti forši pasākums un viss kārtībā. Es varētu piebilst, ka vismaz man personīgi tāds sajūta ir, ka es to apzināšos tikai pēc kādu laiku. Šobrīd es vēl to tā nevaru aptvert, tā, ka tas ir kaut kas tāds vienkārši nereāls. Kad, pirms gada es vispār pat nezināju, ko es darīšu pēc 12. Klases, un tagad es esmu šeit un tādā notikumā, tādā vietā vienkārši ir lepnums. Pirmais periods pagāja ļoti interesanti, ļoti daudz piedzīvojumi, bet es noteikti nenožēloju, ka es esmu iestājusies valsts aizsardzības dienestā. Esam sadraudzējušos ar meitenēm, ir forši, ir tāds atbalsts arī no meiteņu puses. Karavīri stāsta, ka pirmie mēneši ir bijuši pietiekami grūti gan fiziski, gan mentāli, bet tagad ir gandarījums par līdz šim paveikto. Arī valsts aizsardzības dienesta kursa priekšniece saka, svarīgākais, ka viņiem ir motivācija. Var redzēt, ka viņi ir gatavi mācīties, apgūt daudz ko jaunu un līdz ar to mums arī uzreiz ir daudz vieglāk strādāt, jo mēs redzam, ka cilvēki ir motivēti. Valsts aizsardzības dienesta 2024. Gada jūlija iesaukums savu dienestu ādažos sāka 19. jūlijā. Kopumā 450 jaunieši, lielākā daļa no viņiem pieteicās brīvprātīgi, bet nedaudz vairāk nekā 60 tika izvēlēti pēc nejaušības principa. Aleksandrs Traumi, Vaša Pickis, Latvijas televīzija.